viņam ir 5 punkti un viņam ir 12. vieta kopvērtējumā. Tā mums ir nākamais pilots. Tas gadījumā nav Double D. Tautā zināmais. Dainis Akmentiņš. Ļoti labs sniegums no pagājušā gada. Šogad viņš rāda labu sniegumu drifta. O, cik mēs klasi. Meistarībā ļoti labi samācījies, sadriftējies. Pagaidām ļoti labi. Ar 325. huligānu. Pēc viņa žestiem kaut kas viņam tur nepatīk, cik es redzēju. Kaut ko viņš tur parādīja tādu, kaut kas viņam tur neapmierina. Varbūt riepa nodilus kādu. Varbūt. To mēs visi redzēsim. Nu, ļoti skaidri, manuprāt. Kā jums skatītāji patīk viņš? Labi, vai ne? Man patīk. Nu, Daina, rādi klasi. Mēs gribam redzēt visu. Nu, to divs. Ātrums gan bišķi pa maz un rekur atkal. Te bišķi samisējās, pats braucējs. Te varēja redzēt, pievinucēm. Sapinās meistarībā. Jā, bet nu. Bīs mums paralēli spēlē ļoti jautru mūziku. Pilnīgi gribās iegruvēt viņam līdzi un reku mums aizgāja lielais ovās. Diezgan labi, labs ātrums, labas trajektorijas. Redzēsim, kā būs otrajā pusē. Ir okei, man patīk. Kā tev, Mārtiņ? Jā, ir forši. Ir forši, man arī likās, ka ātrums bija labs un arī bišķi.